Kā nākamos runātājs aicinām dzīves pārstāvjus, bijušo Latvijas handbola izlases kapteini, Latvijas handbola federācijas ģenerālsekretāru un Latvijas handbola bijušo federācijas prezidentu Arnīju Brencānu un tāpat arī Vaiņodas vidusskolas direktoru un Liepājas sporta skolas handbola treneri Zigismundu Mickus. Labvakar, vīri, aplausi viņiem. Sveiki. Paldies par šo iespēju šodien uzstāties šajā auditorijā. Un man ir liels prieks šodien paturpināt Raimondu stāstīto, jo man ir jāsaka tā, ka handbols arī nedaudz ir tajos procentos, tajos pašos mazākajos, jo mēs esam pārstāti ar street handbolu. Un acīm redzot, man no federācijas puses ir jāsola nākotnē arī labākajiem braucienu uz kādu no turnīriem, un tā mūsu popularitāte arī varētu kļūt lielāka. Tā kā Raimonds mums vēl priekšā garš stāsts. Nu, redzēt, kas ir mini-handbols Latvijā? Nu, mini-handbols ir arī tikpat lieliem kā man, un tādiem maziem, par tiem stāstīs vēlāk Zigs. Un mēs sākām ar sarunām Eiropas handbola federācijā, jo Eiropas handbola federācija ir tā Eiropas organizācija, kas veicina, kas atbalsta, jāsaka tā, vidēji lielas handbola valsts un mazās. Nu, man ir prieks, ka mēs varam sevi skaitīt pie vidēji lielas handbola valsts. Un mēs sākām ar saucamo brendingu izveidu, mini handbola, kas faktiski varbūt raksturo vai no tos, droši vien kā manā vecumā, kas vēl spēlē handbola, bet es vairs nespēlē, vai arī maziem bērniem. Un bērniem patika. Mēs taisījām šo tie brendingu, bija dažādas iespējas, un mēs devām māksliniekam iespēju izpausties, pasakot, ka jātais šī zīme ir priekš bērniem, kas ir pirmā, otrā, trešā klase, un līdz ar to mēs daudz neapspriedām pie mūsu ofisā, kā tur būs, jo viņš, šis mākslinieks, zināja, kas tur ir nepieciešams. Nu, un tāds mums arī viņš beigās kļuva, un bērniem viņš patīk. Un turpinot tēmu, kas ir svarīgākās lietas? Divas lietas. Viena lieta ir, kādā veidā šo programmu iegūt, otra, kā viņu realizēt. Jūs esat šeit gan vienas, gan otras jomas pārstāvi. Man Dievs ir Dievs to iespēju vairāk strādāt pie projektu izstrādāšanas, iegūšanas, līguma parakstīšanas, bet tam ir vajadzīga arī komanda, kas to var realizēt dzīvē. Tie ir treneri, tie ir audzinātāji, tie ir vecāki. Un man izdevās kopā ar Eiropas handbola federāciju, kura ir izstrādājusi jau vairākus gadus atsevišķas programmas, tīri arī mini handbola attīstīšanai, šādu līgumu noslēgt, un tas notika 2013. Gadā, kad Latvijā viesojās Eiropas handbola federācijas prezidents Žan Brio kungs, un mums notika vairākas produktīvas tikšanās ar Olimpisko komiteju, Latvijas sporta federācija padomu un izglītības ministriju, kurā gan mūsu federācija, gan arī Eiropas handbola federācija guva apstiprinājumu tam, ka šāda atsevišķa mini handbola programma tiks atbalstīta, un ieviešanas gadījumā un līguma parakstīšanas gadījumā būs arī materiāls atbalsts, lai šī programma izietu plašāk tīri pa Latviju, jo handbols, diemžēl, nav visā Latvijā, ir vairākos reģionos. Runājot par pašu līgumu, ko tas varētu nozīmēt, mēs noslēdzām 3 gadu līgumu ar Eiropas handbola federāciju, kurā bija paredzēts divas pozīcijas, lielākās viena bija inventāri iegādēji, un otra bija jauno treneru, pedagogu stipendiju apmaksai, jo cilvēki, voluntierismas ir laba lieta, bet jebkurā gadījumā katrs vēlās saņemt vairāk vai mazāk par savu padarīto darbu. Un varu teikt to, ka šie pārskati mūs arī jāsniedz Eiropas handbola federācija 2 reizes gadā. Aktīvi mēs sadarbojamies un kontaktējamies ar federācijām, kurām jau šādi līgumi, šādi ieviešana notiek, un jāsaka tā, vēl aktīvāk ar tām, kurām vēl nav. Un mūsu sadarbības rezultātā Igaunijas un Lietuvas handbola federācijas šajā brīdī ir jau nonākušas arī pie līguma slēgšanas ar Eiropas handbola federāciju, lai varētu tuvākajā laikā, nākamajos 3 gados, ieviest šādu projektu savā saimniecībā. Ļoti es ceru, ka mums izdosies šādu projektu turpināt ar Eiropas handbola federāciju. Šai brīdī notiek sarunas, lai varētu uz nākamajiem 3 gadiem šādu projektu pagarināt, jo šie rezultāti, ko esam sasnieguši, par ko stāstīs Zigs, liecina, ka darbs ir bijis produktīvs. Labdien, kolēģi! Kā jau Uršinieku kungs teica, esmu handbola treneris un esmu arī vidusskolas direktors. Un
sākumā es jums gribu pateikt to, ka man ir tas gods un man ir noveicies dzīvē, ka es esmu ne tikai treners, es esmu direktors tajā skolā, kur handbolam ir ļoti veca, sena vēsture, un esmu arī tēvs bērniem, kas spēlē handbolu, tāpēc es varu šo sportu veidu apskatīties no visām pusēm. Mini handbols Latvijā, es uzskatu, ka tas ir viens no veidiem, kā bērniem bez iepriekšējās sagatavotības, bez iepriekšējiem treniņiem profesionālā līmenī izkustēties, iemācīties ķert bumbu, skriet, pārvietoties un galvenais sajust to komandas garu, kas ir viens no galvenajiem nosacījumiem turpmākā dzīvē, turpmākos darbos. Kā jau Andrijs teica, mēs mini handbols Latvijā ir neaptver visu Latviju, pašlaik es tā ceru, un šeit, kur ir Liepāja, es arī ceru, ka kadreiz būs šis pats zeltnais punktiņš iekšā, bet ir reģionālie centri, kur handbols ir vairāk attīstīts tieši tādā profesionālā līmenī, bet, protams, profesionālais handbols, kā jebkurš sporta veids un kā jebkurš sports, nekad nebūs bez ka nav ielikt pamati, kamēr nav šī piramīda. Un mini handbols ir tas, kas ir pamats visam lielam handbolam, un man kā neliels skolas direktoram, kā handbola kluba vainots trenerim, arī ir tāds liels prieks, kad tiku palūgts iesaistīties šajā projektā. Protams, liels atspēks darbībā šajā projektā ir šis inventārs, šie piepūšamie vārti, šīs bumbas, kas bērniem ir nekaitīgas, ne traumatismas, ne citas negatīvas sekas neatstāv uz bērniem. Tiek organizēti šie reģionālie turnīri. Latvijas čempionātā piedalījās 73 komandas 14.–15. Gadā no 14 pilsētām. Un zēnu meitenes sacentās 12 vecuma grupās. Tas bija pa lielo handbolu, bet paralēli arī šim čempionātam, protams, notiek mini handbols no 7 līdz 12 gadu vecumam. Šīs sacensības notiek gan skolu grupā, gan arī sportskolu grupā, jo nav noslēpums, kā jebkurā sporta veidā arī handbolā ir šī atšķirība starp profesionālo ievirzi un starp bērniem, kas nodarbojas ar sportu tikai sporta stundās. Un tāpēc ir radīta iespēja šiem bērniem parādīt, ka šis dinamiskais sporta veids ir ļoti nozīmīgs un ļoti interesants. Kā jūs jau visi zinat un visi piedalieties pagājušā gada olimpiskā dienā, mini handbols bija zem šīs zīmes un devīzija iepazīsties mini handbols. Un dalībnieks skaits bija ļoti liels. Jā, tur es stūru redzēt, es redzu nulītes tikai pašlaik. 100 tūkstoši bērni, jā. Es vēl kontekstā gribu pateikt, ka 10 gadu apakaļ es piedalījos vienā handbola turnīrā Somijā, un es ar skaudību noskatījos, kad mazie bērni, kas praktiski no bērndārza sola, jeb no bērndārza gultiņas izkāpuši, spēlē šo mini handbolu, un es kadreiz padomāju tādu, kāpēc Latvijā nevarētu būt kaut kas tāds pats. Un nepagāja ilgs laiks, kad arī šis projekts tika ieviests pie mums. Un šeit jūs redzat mini handbola turnīru, kas notika šogad Latvijā. Es viņus nelasīšu, visi jūs paši visu redzat. Šie ir centri, kur ir tradīcijas un kur tiek piekopts šis mini handbols pašlaik. Runājot pa virslīgas klubu, kas šeit minēts Vaiņodē, es drīkst drusku palielīties ar to, ka mēs esam praktiski vienīgais klubs Latvijā, kas spēlē no šāda maza novadiņa, no maza pagasta, spēlējam virslīgā tikai ar saviem audzēkņiem. Šogad mums ir pieteikti 24 spēlētāji, kas izauguši tikai pie mums. Tas ir skolā, kur ir 250 audzēkņi. Un tā. Jā, būs video.
Mēs esam uzsākuši mini-handbola programmu sadarbībā ar Eiropas handbola federāciju vienu gadu atpakaļ. Un tagad jau vairāk nekā 2000 jauniešu spēlē šo spēli. Kas ir mini-handbols? Mini-handbols ir handbola forma, kas ir piemērota bērniem un jauniem cilvēkiem. Salīdzinot ar klasisko handbolu, mini-handbola spēlē mazākā laukumā, 5 spēlētāji katrā komandā. Latvijā mini-handbola ievies 2013. Gadā, kad 1. augustā pirmais mini-handbola turnīrs notika Ludzā. Līdz gada beigām vēl 5 sacensības, vēl 5 turnīri notika dažādās Latvijas pilsētās. Un dalībnieku skaits pieauga. 20 komandas piedalījās Jūrmalā 15. septembra turnīrā. Atverot Salspils sporta halli, novembrī 17. piedalījās jau vairāk nekā 30 komandas. 27. decembrī piedalījās jau 49 komandas. Pirmo reizi komandas no Lietuvas un Igaunijas piedalījās arī sacensībās. Kļūstot par starptautiskām sacensībām. Anri pastāst 19 sekundēs, kas ir tik forši mini-handbolā. Mini-handbols ir jauns sporta veids, kurš kļūst ar vien populārāks jauns cilvēku vidū. Vispirms viegli izmantojums sporta ekipējums, otrkārt vienkārši noteikumu un treškārt to var spēlēt visi vecumi cilvēki. Nemaz nerunāju par to, kā arī vecāki var piedalīties. Mini-handbola aktivitātes nebeidzās 2014. Gadā. Jau gada sākumā Vaņodē, Jēkabpilī un Ventspils rajonos novados notika turnīri. 12 komandas sacentās Latvijas svētdienas skolas sacensībās 1. martā. 9 komandas 6. martā cīnījās viena ar otru popē. Marta beigās mini-handbols bija jau guvis ļoti lielu popularitāti. 21. martā turnīrs notika, handbolā notika pirmā zvaigžņu spēle. Mini-handbols spēlēja arī atpūtu un sports 2014. Gada izstādē Ķīpselā. Pirmo reizi spēle spēlēja pieaugušie un 3 dienu laikā 217 dalībnieki no 31 komandas piedalījās šajā unikālajā turnīrā, kopā nospēlējot 83 spēles. 30. aprīlī mini-handbols atgriezās Ludzā un pulcējās 11 komandas. 31. maijā mini-handbola spēlētāji no visām 3 Baltijas valstīm – Latvijas, Lietuvas un Igaunijas – tikās Latvijas sporta akadēmijā un spēlēja 35 komandas. Un 4 no 5 vecuma grupām uzvarēja latvieši. 2014. Gada augustā bija vēl viens svarīgs mini-handbola attīstības punkts. Pirmā bērnu mini-handbola nometni Dobilē no 10. līdz 16. augustam, pulcējot daudz puikas un meiteņu, kuri apguva šīs spēles maģiju. Gatavojoties olimpiskajai dienai, tieši vienu mēnesi pirms olimpiskās dienas, 26. augustā, sākās mini-handbola apmācības. 10 semināri, kas notika Rīgā, Valmierā, Limbažos, Krāslavā, Jēkabpilī, Liepājā un Ulbrakā. Vairākus seminārus ladīja Dmitrijs Bražņikovs un sieviešu handbola spēlētāja Linda Brikmane, kā arī mini-handbola nometnes vadītāja Gita Pērkone. Un tagad vārds no Latvijas Olimpiskās komitejas prezidenta. Mini-handbols ir iekļauts Olimpiskās dienas programmā. 2014. Gadā visā Latvijā. Tas ir sporta veids, ko ir viegli noorganizēt, jebkurā sporta hallē, un to ir iespējams izmantot arī maziem bērniem. 26. septembrī, Olimpiskajā dienā, bija slogans iepazīstieties ar mini-handbolu.
un tika sasniegts jauns dalībnieku rekords. Un tas ir tikai sākums. Ir tas īsais stāsts par mini handbola vēsturi, es teiktu tā, visticamāk tā ir pirmā sērija mūsu mini handbola vēsturei, jo šādā veidā mēs dodam bērniem sākt kustēties, sākt darboties sportā, vai viņi spēlēs handbolu, vai basketbolu, vai futbolu, vienalga, vai arī būs pie Raimonda un Geto Games, lai jaunieši kustās. Paldies! Paldies, varbūt no manis arī vēl jautājums, kad... Kad jaunietis noteikti sasniedz kaut kādu vecumu, tad vecākiem, protams, jautājums, kur sūtīt to bērnu. Tas ir nu, no tādiem lielākiem komandas sportiem, protams, tie ir basketbols, floorbols, hokejs, futbols, handbols. Nu, hokejs noteikti šajā lietā ir dārgākais, vai šis te mini handbols, vai pirms tam varbūt bija problēmas, ka ir jākonkurē, varbūt tie bērni iet vai uz basketbolu vai futbolu, varbūt kāds uz handbolu, vai šis te mini handbols dos cerības, ka būs vieglāk tos bērnus pie sevis dabūt? Nu, redzēt, ir sanācis tā, ka mēs ar Sporta federāciju padomus atbalstu, kur mums arī līdzfinansēja daļu no šī projekta, pirkām vārdu komplektus, vedām uz skolām, dāvinājām, un tajā brīdī man varbūt bija prieks, bet no citas puses bija skumi, ka daudzās skolās ir trīs bumbas, kuras ir diezgan vēsturiskas, es viņas novērtēju, kā bijušais profesionāls, un viņas pietam ir nolikts tā, lai viņas daudz nespēlētu, jo viņas var saplīst drīz. Ja, un mūsu dāvinātie uzpiepušamie vārti, kas ir somā, mīkstās bumbiņas, ar kurām bērni nevar traumēt viens otru, tie bija kā Ziemassvētki vasarā, un mēs saprotām, ka tad daudz nevajag. Daudz nevajag. Mums ir arī pieredze ar Rotary klubu, kas arī ir atbalstījis mūsu projektu, šo te projektu pērkot un dāvinot handbola ekipējumu, mini handbola ekipējumu, jo mums paveicās, jo viņu partneru organizācija Rotary klubs Vācijā zināja, kas ir handbols. Tā kā mums izdevās. Tas nav dārgi, tas nav dārgi. Un nevienmēr vajag zāli, piemēram, Dobelē. Es zinu, kad bērni spēlē handbola, mini handbola gaitenī starp stundām. Ja, tā kā, ja ir kādi interesi vēršoties, tur ir arī mūsu sociālai konti, kur par to visu mēs rakstam. Paldies, iespējas atrast var vienmēr. Paldies, Andrijs Brencāns un Zigmunds Mickus. Aplausi!